kas notiek ar cilvēku Ziemeļkorejā, kur no mazotnes tiek radīta ilūzija par dzīvi ideālā sabiedrībā un atņemtas jebkādas brīvības iespējas. Man bija sajūta, ka ceļoju laika mašīnā uz Staļina laika 39. Gadu, Padomju Savienībā. Bet ticiet man, tas bija kā ceļojums citplanētiešu kuģī. Pēc šīs filmas man ir iespēja iebraukt Korejā vienreiz un nekad vairs neizbraukt. Ja par viesnīcā nozaktu plakātu ar vadoņa attēlu dot 15 gadus, tad man spīd mūža ieslodzījums. Padomju Savienībā dzimušais krievu režisors Vitālijs Mānskis šobrīd dzīvo Latvijā. Te viņa sievas studijā Vertov arī montēta un ieskaņota šī starptautiskajos kinofestivālos godalgotā dokumentālā filma, kuras pamatā ir stāsts par mazu ziemeļkorejiešu meitenīti, kur gatavo dalībai Bērnu Savienībā. Man bija svarīgi saprast, kā un kāpēc cilvēkam var atņemt brīvību. Man bija svarīgi tikt skaidrībā, kur tas var novest, īpaši šobrīd, kad Krievijā notiek satraucošas lietas. Visu filmēšanas laiku Ziemeļkorejā radošo komandu uzraudzīja. Bez pavadoņa atļaujas nedrīkstēja spert ne soli. Tomēr režisoram un operatoram izdevās radīt pašiem savu saziņas valodu, neizslēdzot kameru un slepus pārkopējot materiālus. Mēs ar operatoru ieviesām speciālu terminoloģiju savstarpējai saziņai. Viesnīcās, piemēram, atmiņu kartes kopēšana saucās zeķu mazgāšana. Tu izmazgāji zeķis? Nē, iemērcu. Cik ilgi vēl? Vēl 20 minūtes un tam līdzīgi. Tagad tas izklausās amizanti, bet atrašanās Ziemeļkorejā uzdzina arī maniakālas bailes. Katru nakti mēs aizbarikādējām durvis, lai numuriņā nevar ielausties un lai mēs laicīgi to sadzirdētu. Tas nenozīmē, ka kāds pie mums laustos viesnīcā, bet tas atklāja to pastāvīgo šausmu sajūtu, jo tas, kas notiek šajā teritorijā, ko par valsti ir grūti nosaukt, atgādina milzu sektu. Tas films maģija ir tajā, ka viņi it kā ir smieklīgi, bet īstenībā ļoti, ļoti šausmīgi savā būtībā, jo no vienas puses tu vēro ārkārtīgi komisku uzstādījumu, ko no tevis sagaida valsts, no otras puses tu skaties, kā cilvēkam ierobežo brīvību visos iespējamos veidos. Vai filma ir rādīta Ziemeļkorejā? Filma nav tur rādīta un pieļauju, ka tuvāko 50 gadu laikā netiks rādīta. Vitālija Mānskas Ziemeļkorejas sistēmas atmaskojuma Latvijas pirmizrāde šovakar kinoteātrī Splendid Palace. Anete Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.